šovakar raidījumā. Spuņģēnos teritorijas labiekārtošanā iesaista jauniešus. Līvānu novadā vēl nav likvidētas visas vētras sekas. Kamēr Jēkabpilī skolēnus, kuri veic vasaras darbu, visbiežāk var redzēt ravējam nezāles, Krustpils pagasta Spuņģēnos vasaras nodarbinātības pasākuma dalībnieki ik gadu tiek iesaistīti nopietnākos un atbildīgākos darbos. Jau 5. Gadu Krustpils pagasta pārvaldes un Spuņģēnu tautasnama teritorija tiek labiekārtota veicot bruģēšanas darbus, un galvenie strādnieki ir nevis kāda firma, bet gan Krustpils pagasta skolēni, kuri piedalās nodarbinātības valsts aģentūras skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumā. Arī šovasar ik mēnesi strādā trīs jaunieši. Iepriekšējos gados ir nobruģēta pārvaldes ēkas priekšējā daļa, bet šovasar darbi notiek pagalma pusē. Tiek bruģēts gājēju celiņš, kā arī labiekārtotas celiņa malas, tāpat notiek estrādītes seguma labiekārtošana. Paredzēts, ka celiņš būs pabeigts tuvāko dienu laikā, savukārt estrādītes uzlabošanas darbi visticamāk tiks turpināti nākamgad, ņemot vairāk skolēnu nodarbinātības pasākums beidzas augusta beigās. To, kā pareizi veikt darbus, skolēniem parāda Krustpils pagasta pārvaldes darbinieks. Savukārt materiālus nodrošina pašvaldība un pagasta pārvalde. Piemēram, bruģēšanā tiek izmantots pašvaldības lietotais bruģis, kas noņemts no kādas citas teritorijas Jēkabpils novadā. Krustpils pagasta pārvaldē uzsver, ka jauniešu iesaistīšana šādos darbos veicina atbildības sajūtu. Tie, kuri piedalījušies teritorijas labiekārtošanā, daudz atbildīgāk un saudzīgāk izturas pret infrastruktūru. Tāpat viņiem ir gandarījuma sajūta par to, ka paveikts liederīgs un sabiedrībai vajadzīgs darbs. Pagasta pārvaldes kolektīvs izsaka pateicību ikvienam skolēnam, kurš piedalījies teritorijas labiekārtošanā. Pārvaldes ēkas apkārtne jau tagad ir daudz iedzīvotāju iecienīta atpūtas vieta, bet ar laiku plānots ierīkot vēl citus objektus, kas veicinās apmeklētāju pieplūdumu. Līvānu novada Sutru pagasta Šultu kapsēta ir viena no vietām, kas pamatīgi cietusi 7. Augusta vētrā. Līvānu novadā stiprais vējš vislielākos bojājumus radīja tieši Sutru pagastā, bet Šultu kapos reģistrēts vislielākais vienkopus nogāsto koku skaits – 60. Tāpat bojātas kapu apmales un iekārtotās kapavietas, kā arī nogāsti vairāki pieminekļi. Tika organizēta talka, piedalījās vismaz 30 cilvēku ar saviem motorzāgiem un traktoriem. Paldies visiem, kas ieradās no Rušonas, no Rudzātu, no Preiļu, no Pelēču pagasta un maniem pagasta darbiniekiem, kas strādā un sabiedriski algotajos darbos nodarbinātajiem. Bija lietaina diena, bet strādājām 8 stundas bez atpūtas. Novācām vispirms sagriezām lielos kokus, zarus novilkām, tad sagrābām visu, katru dobīti apčubinājām, iespēju robežā sacēlām pieminekļus, sagrābām, novedām, un tas, kas bija darāms ar roku darbu, to mēs izdarījām, bet tagad ir nepieciešams piesaistīt smago tehniku. Ir sazāģēti kritušie koki, bet tie vēl jāizved prom, tāpat jānovāc palikušie celmi. Pagasta pārvaldē skaidro, ka vētras nodarīto seku likvidēšana Šultu kapos izmaksās aptuveni 22 tūkstošus eiro. Līvānu novadā vētra radījusi postījumus arī privāti īpašumos, piemēram, skarti vairāki ēku jumti un saimniecības ēkas. Tomēr šobrīd valsts neparedz kompensācijas saimniecības ēku un kapavietu bojājumu gadījumā. Kompensācijas plānotas tikai vētras seku likvidēšanai dzīvojamās mājās. Atbilstoši varam sniegtajai informācijai, uz doto brīdi privātmā īpašnieki var griezties pašvaldībā ar iesniegumiem. Bet runājot par kompensācijām, tad tiek kompensētas tikai privātmājas zaudējumi. Privātmājās 3000, tā ir summa, kas tiek kompensēta dzīvojamajām ēkām, jumtu segumu nomaiņai, logu nomaiņai un teiksim, citiem vētras postījumiem, kas ir saistīti ar dzīvojamo ēku. Tad uz šo brīdi var griezties pašvaldībā ar iesniegumu, kur tālāk jau mēs informāciju pārsūtīsim varam izvērtēšanai. Arī citu vētras postījumu gadījumā iedzīvotāji var vērsties pašvaldībā ar iesniegumu, jo tad vietvarā tiks vērtētas palīdzības sniegšanas iespējas.
Savukārt valsts ieņēmumu dienestā informē, ka uzņēmēji, kuri cietuši zaudējumus vētrā, var izmantot valsts atbalstu pakāpeniskai un ilgākai nodokļu nomaksai. Nodokļu maksājumus iespējams sadalīt pa daļām un maksāt gada garumā. Turklāt šiem pagarinātajiem maksājumiem netiek piemērota nokavējuma nauda. Vērsties valsts ieņēmumu dienestā vēlams nekavējoties. Sīkāka informācija portālā jēkabpilslaiks.lv. Aizkrauklis novada Staburaga pagastā ugunsdzēsēji dzēsuši degošu rūgāju lauku. Lauks dedzis 1000 kvadrātmetru platībā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā uzsver, ka ražas novākšanas periodā pieauga izsaukumu skaits, kuros dega labības rūgāji, siena ruļi un lauksaimniecības tehnika. Zemnieki aicināti ievērot piesardzību, piemēram, traktortehnikai regulāri jātīra rotējošās detaļas un mezglu vārpsti no degtspējīgiem materiāliem. Transporta dzinēju izplūdes caurules ir jāaprīko ar dzirksteļu slāpētājiem un ir jāuzrauga, lai dzinēja kolektora un izplūdes caurules savienojuma starplikās nebūtu plīsumu vai bojājumu. Jēkabpilī no 21. Līdz 28. Augustam notiks būvdarbi, lai jaunbūvējamo katlu māju Tvaika ielā 4 varētu pieslēgt esošajai apkures sistēmai. Šo darbu dēļ no 21. Līdz 28. Augustam daudz dzīvokļu mājām, kas atrodas Tvaika ielas katlu mājas apkalpes zonā, netiks piegādāta siltumenerģija. SGA Jēkabpils siltums atvainojas klientiem par neērtībām. Jēkabpilī viesojās Lielbritānijas vērstnieks Latvijā Pols Bramels. Tikšanās laikā ar Jēkabpils novada domes priekšsēdētāju Raivi Ragaini, vērstnieks iepazinās ar Jēkabpils novada raksturojumu un prioritātēm finanšu un ekonomikas jomā. Tika pārunāti janvāra plūdi un rīcība plūdu seku novēršanai, tāpat tika apspriesta Sēlijas militārā poligona izveide un tā iespējamā ietekme uz novada attīstību. Latgales apgabaltiesa līdz 5. Decembrim ir atlikusi kādreizējo Līvānu novada pašvaldības darbinieku krimināllietas izskatīšanu par dienesta viltojumu. Tiesas sēde bija paredzēta 16. Augustā, bet tika noņemta no izskatīšanas saistībā ar apsūdzētā aizstāvja aizņemtību citā krimināla procesā. Iepriekš Daugavpils tiesa par dienesta viltojumu apsūdzētajiem bija piespriedusi sabiedrisko darbu un naudas sodu, bet spriedums tika pārsūdzēts. Trijos Aizkrauklis novada reģionālo autobusu maršrutu kustības sarakstos no 4. Septembra tiks iekļauta jauna pietura – Blankas, informē autotransporta direkcijā. Pietura atrodas Aizkrauklis novadā uz autoceļa Koknesa Ērgļi. Pietura Blankas tiks iekļauta reģionālās nozīmes maršruta Aizkraukle Ērgļi reisos, maršruta Aizkraukle Irši Aizkraukle reisos, kā arī maršruta Aizkraukle Irši divos reisos. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Vidusdaugavas NVO centrs aicina ukraiņu ģimenes ar bērniem, kas pašlaik dzīvo Jēkabpils novadā vai Aizkrauklis novadā, kā arī latviešu ģimenes ar bērniem, pieteikties dalībai bezmaksas vasaras nometnē. Nometne norisināsies no 25. Līdz 27. Augustam Ābeļu pamatskolas teritorijā. Tā būs iespēja ģimenēm ar bērniem vasaras beigas pavadīt aktīvi, piedaloties sporta aktivitātēs, mākslas darbnīcās, dodoties pārgājienā, kā arī iepazīstot citam citu. Vietu skaits ir ierobežots, tādēļ jāpiesakās laicīgi. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks, kur pieejama informācija arī ukraiņu valodā. No 16. Līdz 18. Augustam Vīpes amatniecības centrā Māzers norisināsies bezmaksas meistarklases Latgales krāsainajā keramikā. Nodarbības vadīs keramiķis Raivo Andersons. Nepieciešama iepriekšēja pieteikšanās zvanot uz tālruņa numuru 29-283-717 29-283-717. 17. Augustā 2013. Un 15. Līvānu multifunkcionālajā jaunatnes iniciatīvu centrā kvartāls norisināsies šūšanas darbnīca, kurā Ieva Birzāka, Daniela Veigule un Samanta Veigule palīdzēs apmeklētājiem no veciem auduma gabaliem sašūt auduma maisiņus un spilvendrānas. Dalība no 13 gadu vecuma. Nepieciešama iepriekšēja pieteikšanās zvanot uz tālruņa numuru 28-262-550 28-262-550.
18. augustā 2019. skverā aiz Salas Tautas nama notiks festivāla Dziesminieku dienas sēlijā atklāšanas koncerts, kurā piedalīsies Normunds Ņērbulis, Alise Kļaviņa un Ziemeļu ģimene. 19. augustā Jēkabpils Meža parkā būs sporta svētki un veselības diena. Atklāšana būs 2011. Dažādas sporta sacensības un citas aktivitātes norisināsies visas dienas garumā. Būs iespējams sacensties gan individuālajās disciplīnās, gan komandu disciplīnās. Būs arī sporta sacensības un atrakcijas bērniem. Sīkāka programma portālā Jēkabpils laiks. 19. augustā Lonē un Sēlpilī izskanēs festivāls Dziesminieku dienas sēlijā. Programmā Daburkalna ieskandināšana un iedūdošana, latviešu tautas dziesmu aplis, mūzika un dzeja Sēlpils baznīcā, Dziesminieku diškoncerts zvejnieklīcī un citas aktivitātes. Programma pieejama Jēkabpils kultūras pārvaldes mājaslapā. 19. augustā 2018.30 Dignājas brīvdabas estrādē norisināsies teātra diena. 23. augustā 2011. Jēkabpilī Kena parkā norisināsies deju sēdus nodarbība. Līdz 31. augustam Gārsenes pilī skatāma lietišķās mākslas studijas Tīna darbu izstāde, Lielie lakati un mazās mīlelītes.